Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī jau rīt pirmizrādi piedzīvos Hamlets, ko iesūdējis režisors Viestura Skairiša. Titulomu atveidos aktieris Maksims Būsels. Būt vai nebūt? Tāds ir jautājums. Un ko šis jautājums parāda par mums, mums apkārt notiekošo? Režisors Viestura Skairiša šajā rītā ir pievienojis mums uz interviju. Labrīt! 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 Ja runājam par šo iesūdējumu, tad tam dots žanra apzīmējums kara laika hronika. Nu, patiesībā ideja par Hamletu, es saprotu, jums tieši šajā teātrī radās jau pirms 3 gadiem, bija pandēmija, ir cita aspekta, kādēļ šis šo nācās atlikt, nu, bet tagad ņemot vērā notikumus, kas notiek, nu, te pat aiz mūsu valsts robežām, liek uzdot jautājumu, par ko tad būs šis Hamlets. Nu jā, pirms 3 gadiem es aizdomājos tikai par to, ka man kaut kas ļoti atgādina, nu, kurā valstī visus savus politiskos konkurentus likvidē ar indēšanas palīdzību, un tas man likās Hamleta raksturojošākā īpašība, bet lugase. Bet tagad es konstatēju, ka tur tomēr pamatā divas brāļu tautas, Dānija un Norvēģija, viena ir, protams, mazliet vecākais brālis, cīnās par mazu zemes šķēlīti, kur ir tik niecīga, kurā pat nepietiek vietas aprakt visus par to cīņā bojā gājušos. Nu jā, nu tas ir tāds ļoti ļoti nu, politiski aktuāls, bet vienlaicīgi skaidrs, ka tā luga ir tik liela un tik ietilpīga, ka es domāju, ka tur nevajag tikai tajā mūsdienu politiskajā kontekstā palikt. Tur tomēr ir jautājums daudz dziļāks, kas ir Hamleta būtiskākais jautājums un tā šausmīgā Hamleta dilema, ka tev tēvs liek atriept savu slepkavību. Viņš tevi jau faktiski iznīcina, ievedot tevi tādā strupceļa stāvoklī, jo tu, protams, nevari neatriept vai nepildīt tēvu gribu. Vienlaicīgi, ja tu sāc atriepties nogalinot, tu zaudēsi sevi kā cilvēku. Un es domāju, šī ir tā modernās domāšanas pamat paradigma, kas ir ielikta Hamleta tēlā, kāpēc tas būs vienmēr aktuāls. Jūs sakat, nevajag meklēt politisko kontekstu, bet pavisam bez politiskā konteksta iztikt tomēr nevar. Arī tāpēc, ka šo iestudējumu jūs tātad iestudējat Rīgas Krievu teātrī un pats esat teicis, ka visticamāk tas raisīs dialogu ar Krievu sabiedrību Latvijā. Kā jūs teikt, kā mums šobrīd ir to dialogu? Nē, nu dialogs ir vienmēr bijis, jāsaka, štruntīgs, lai neteiktu sūdīgs. Un es domāju, ka mums jāsaprot arī, kas ir iemesli šai katastrofai, kas saucās integrācijas politika Latvijā pēdējos gadus. Un mans vienīgā vēlme pievērst uzmanību, protams, ka es nevaru izturēt, nezinu, putinistus, impēristus un komunistus, bet tomēr Krievu cilvēkiem pievērst uzmanību, kurā tomēr iepotēt šo ideju, ka jūs dzīvojat Latvijā. Un jums ir viss iespējas kļūt par Krievu izcelsmes latviešiem. Un latvieši, tas nav kaut kāda etniskā piederība. Es arī esmu latgaliets, man arī nav viegli dzīvot ar latviešiem, bet tas ir tieši valodas piederība. Latvietis, tā nav etniskā piederība, tā ir valodas piederība. Tur man, es domāju, ka tur ļoti daudz jādiskutē, jo mums jau ir Krievijas uzpotētais, mēs jau krievis pat nesakam latvieši, mēs sakam latvīci, tas ir tā kā teritoriālā piederība, bet tā ir kļūda. Latvietis ir valodas piederība, domāšanas valodas piederība, un tur neviens tavu nacionalitāti neskatās. Ar citu runājot gan par krievu valodu, arī par krievu malsu, nu ļoti asas tās diskusijas šobrīd un skaļas ir publiskajā telpā. Piemēram, viens jautājums par iespējamu šo krievu titru izņemšanu no filmām, lai vairs neparādītos krievu valoda kā tāda. Tad jautājums par to, vai mēs šobrīd iestudējam krievu autoru darbus teātrī, mūzikā, baletā un tamlīdzīgi. Kad ir jūsu nostāja režisāra? Galvenais neiestudēt baletus krievu valodā. Tādā ziņā, es abrīnoju, ka amerikāņu Hollywoods films tiek translētas krievu valodā vēl. Man pilnīgi, nu, ja tur, ak, Dievs, daži biznesmeni cietīs, kas nav viņa orģināla biznesa, vienkārši tirgot Latvijā Hollywoods films, bet tas, man liekas, ir numur viens. Es abrīnoju, ka tas vispār mūsu tajā lēnprātīgajā valstī vispār nav pieņemts. Par krievu klasikas vai vienalga iestudēšanu, man nav, tas ir tāds interesants jautājums. Es zinu, ka Dailes teātrī tas netiek šobrīd iestudēt krievu autoru darbi, un es pat vienu gribēju iestudēt, un es ilgi domāju par šo tēmu.
Citi, manuprāt, tur nevajag nekādas uzlikt kaut kādus rāmus, jo reizēm mēs aiz šiem tādiem kaut kādiem kliedzošiem lozungiem aizmirstam jautājumu būtību. Un jautājumu būtība ir, kā mums izveidot vienkopienas valsti, kā mums, un manuprāt, šī ir daudz būtiskāk, ir jautājums par izglītību, sākot ar bērndārziem, latviešu valodā, pilnīgi visiem. Daudz būtiskāks ir jautājums, ka tu nevari nezināt latviešu valodu, dzīvojot Latvijā. Un tas, ka mums notiek, es tagad baigi neaizraujos ar krievu kultūru, arī varbūt kaut kādu emocionālu iemeslu dēļ, bet es uzskatu, ka man ir ļoti svarīgi runāt ar Latvijas krievu sabiedrību, ar krievu izcelsmes latviešu sabiedrību, risināt, vēlreiz rādīt, cik šī impērija ir briesmīga, cik tomēr demokrātija ir brīnišķīga. Un cik šī mūsu mazā valsts ir fantastiska, arī priekš jums, jo mēs šeit varam veidot tādu teātri, kādu Krievijā neviens neatļauj. Un neviens neieliks cietumā par to, vai ne? To mēs redzēsim pēc samets pirmizrādes, bet es ceru, ka noteikti, jā. Un tas ir ļoti, un mēs jau redzam, ka šādi mazi Krievijas anklāvi tiek veidot arī dažādos Latvijas reģionos. Un tamlīdzīgi, nu tādi nevis Krievijas anklāvi, bet šīs domāšanas, kur tieši var ietekmēt, nu mākslas cenzūra jau ir numur viens, bet, protams, ka mēs saprotam pašvalstu, nu tās visas lēņu attiecības. Verkturu iekārtā ir sarežģīts. Jā, nu skaidrs, kas būtu vai nebūtu jautājums klasisks, jo projām arī un aktuāls valsts mērogā. Bet ja mēs vēl runājam par šo iestudējumu Hamlets titulomā Maksims Busels, nu kādas jautājumas viņš meklē šis varonis un kāds Maksims vispār ir šajā? Nē, nu, Hamlets jau tā ir tāpēc, ka Maksims ir krievu teātrī un viņš pirms tam, es ar viņu biju nolēmis to taisīt, un tad viņš aizgāja. Viņš mēģināja taisīt diezgan veiksmīgi karjeru Krievijā un bija jau paņemts nāciju teātrī Maskavā. Un, kad sākās karš, viņš uzreiz saprata, kas ir viņa izvēle. Līdz ar to viņam šī hamletiskā izvēle bija jau, viņam, jau ļoti skaidra. Un tādā ziņā Maksims ir brīnišķīgs piemērs cilvēkam, kurš nebaidās būt latvietis. Un neskatoties savu etnisko izcelsmi, un viņš ir brīnišķīgs šajā kultūrā, dzīvo pastāv un ir domājošs cilvēks. Ar Maksimu ir forši strādāt tādā ziņā, ka es redzu, kā viņš velk to lietu uz priekšu, kā viņš domā arī pa partneriem reizēm, kā viņš to Hamleta līniju, kas ir ļoti grūta un, protams, ļoti stresaina un tāda dažāda. Nu, kā viņš tomēr cīnās ar to. Tā jau aktierim ir liela cīņa šo vispār aizvest līdz galam. Par ko jūs gribētu, lai skatītājs domā, tad, kad viņš būs noskatījies jūsu Hamletu? Lai skatītājs, redzot mūsu iestudējumu finālu, tic, ka tāds pienāks arī dzīvē. Intriģējoši. Pirmizrāde jau rīt, 5. aprīlī, Mihaila Čehova Rīgas teātrī, Krievu teātrī. Paldies šorīt par sarunu, lai tiešām arī veiksmīgi pirmizrāde. Paldies. Paldies. Viesurs Kairiša režisors šorīt pie mums.